Ti stacco. Ta. Tātad Latviešu biedrības budžettiesa ir lēmusi vairākas deklarācijas, kuras balstās apvienoto nāciju organizācijas deklarācijās par pamatiedzīvotāju tiesībām. To pamatiedzīvotāju tiesību deklarāciju ANO ir pieņēmusi arī Latvija 2007. Gada 13. Septembrī. Un tajā ir teikts, ka pamatiedzīvotāju tiesības netraucēti dzīvot savos īpašumos, cenšu un pašiem savās ekonomiskajās sistēmās, tradicionālajās, un viņiem vispār nedrīkst traucēt dzīvot viņu cenšu likumdošanā, nevis modernajā likumdošanā. Un vadoties no šīs iespējas, mēs esam restaurējuši mūsu senču goda tiesas un pamatiedzīvotāji paši tagad lem savus lēmumus un esam aizsūtījuši Eiropas Savienības visām izpildvarām, ieskaitot Latvijas Republikas izpildvaras, rīkojumu, ka mēs aborigēni esam lēmuši tādas un tādas lietas un jums ir jāizpilda viņi. Un tas ir pilnīgi atbilst ANO deklarācijas garam. Viņiem ir jāīsteno mūsu lēmumu. Un viens no tiem lēmumiem ir tāds, ka dzīvesvietas pamatiedzīvotāji ir neaizskaramas. Latvijā pilnīgi neatbilst taisnībai. Latvijā, man liekas, viss notiek pilnīgi pretēji. Jā. Un tātad mēs esam izstrādājuši metodiku, kā īstenot šo lēmumu arī. Mēs vēl neesam panākuši, bet šobrīd strādājam ar to, lai 990 hektāru katrā novadā tiktu atdalīti pamatiedzīvotāju tikumu došanā īstenotajā sadzīvē. Tas nozīmē, ka tajos 1000 hektāros nebūs jākārtojās modernajai likumdošanai, bet varēs dzīvot pēc senču tikumiem. Un to mēs vēl pagaidām strādājam, lai īstenotu, bet toties ir izstrādāt metodika, kā dzīvesvietas aizsargāt. Un tas ir šinī mapītē. Es esmu izprintējusi jums, lai uz katras mājas varētu uzlikt zīmi. Jūs varat viņu pagatavot, kā es pagatavoju no misiņa, ja? Bet šeit ir vienkārši nofičēta mana zīme, bet jūs varat uzlikt uz savas mājas. Un šeit vienkārši jums ir jāaizpilda datums un dzīvesvieta, kur tiek aizsargāta kā pamatiedzīvotāja dzīvesvieta un pamatiedzīvotāja vārds, ja? Un to uzliek attiecīgi uz mājas. Tātad šeit varēs uzlikt uz Flēmantālu īpašumu. Un tāpat tās jāinformē ir institūcija, kura terorizē jūs ar savām inkvizitorajām prasībām, ja? Un nedod jums mierīgi šeit dzīvot ģimenes dzīvi. Un šeit ir vēstuli viņiem, kuru ir parakstīts Latviešu goda tiesas pilnvarotais pārstāvis, un viņa ir uz četrām lapaspusēm, un šeit ir izsmeļoši izskaidrots, ka mēs ziņojam viņiem, ka Latviešu goda tiesa ir uzsākusi sistēmisku pamatiedzīvotāju dzīves telpu Eduards Miļģi ielā 3 un Lapu ielā 3 ārīgā atguves procesu, kurā tātad tiesu izpildītājs šis ir iesaistīts kā sistēmisks īpašuma pārvaldes tiesnesis. Un Latviešu goda tiesa vienlaicīgi veic arī Latvijas Republikas finansu sistēmas atguvi no Startautiskā valūtas fonda, īstenojot administratīvas atvēršanas otro pantu. Tātad mums pat īstas naudas šeit nav, jums nav viņiem nekas jāmaksā, jo šeit vispār nav izveidota mūsu pašu pārvaldīta nauda. Līdz ar to nav vispār šeit valsts, šitā ir vienkārši mafiozu krimināla darbība, kas tiek veikta. Ja? Un mēs to zinātniski varam pierādīt, un zinātņu akadēmijā 11. Stāvā man ir office, un es ar šiem jautājumiem strādāju 6 gadus, un ja jūs papētīsiet labie.lv mājaslapu, tad tur visām komisijām ir ļoti saturīgs saturs, un visi ļoti mīļi, un tikumīgi, un lūdzu izlasiet kārtīgi šīs 4 lapas, tad jūs arī sapratīsiet, par ko iet runa. Es
vairāk neizplūdīšu, jo tas viss ir atrodams labie.lv. Un tas, kas ir no jūsu puses nepieciešams vienīgi mums latviešu biedrībā, ir, ka jūs aizpildat iesniegumu, ka jūs vēlaties, lai mēs palīdzam jums šos īpašumus sargāt. Ja? Un viens, būtu labi, ja būtu viens iesniegums no vienas mājas, un otrs no otras mājas, un būtu labi, ja būtu divas dažādas personas, vienkārši lai būtu katrai mājai savus karsts, kas aizsargā, un būtiski tīri administratīvi. Jo tas ir... Un tas šī iesniegumā, es nolasīšu šī iesnieguma saturu. Latviešu goda tiesai un Latviešu īpašuma komisijai pamatiedzīvotāju dzīves vietas neaizskaramības procesos, kas izriet no Latviešu biedrības pamatiedzīvotāju dzīves telpas atguvas deklarācijas. Tātad ziņoju, ka pievienoju savu pamatiedzīvotāju dzīves vietu vai arī slīpsvītri pamatiedzīvoju sabiedrisko telpu ar adresi, un tas šeit tiek ierakstīta adrese, Latviešu goda tiesas pamatiedzīvotāju dzīves telpas atguvas procesam. Un Latviešu goda tiesa sakarā Latvijā notiekošo ekonomisko genocīdu pret pamatiedzīvotājiem ir lēmusi Latvijas pamatiedzīvotāju dzīves telpas atguvēja vairākas pamatiedzīvotāju deklarācijas un balstās uz starptautisko ANO pamatiedzīvotāju tiesību deklarāciju, ar kurām jārēķinās gan Saimai, gan ministru kabinetam, un kuras varat lejuplādēt labie.lv. Un te jums ir jāuzrāda tātad adrese, jāparakstās, vienam pamatiedzīvotājam, kas pārstāv šo māju, pamatiedzīvotāju vārds kārtīgi jāuzraksta, adrese, telefons, e-pasts un datums. Ja? Un tad mēs iegrāmatojam jūs, ka mēs jūs sākam sargāt. Un tad viņiem ir darīšana nevis ar jums, kā privāta personā, bet ar Latviešu biedrību, ar īpašumu komisiju tajā un ar Latviešu goda tiesu. Ja? Tas ir tas, ko mēs jums varam piedāvāt. Lai jums mierīgi varat gulēt naktīs. Un lai mums izdodās. Cienītā Dita, es tikai gribēju piebilst, esmu Valdis Freimantals, kam ir šī lielā ģimene un šīs problēmas, ko ir radījuši Rīgas apsaimniekotāji, Rīgas doma praktiski, jā, ar saviem drakoniskajiem lēmumiem prasīt no mums, kam nav ienākumi, prasīt milzīgas naudas, lai mēs viņiem maksājam. Jā, bet nu, tas ir aprakstīts tajās trīs lapas pusēs, ja vēlreiz es nolasīšu. Kā var prasīt no cilvēkiem, kam nav ienākumi, prasīt, lai mēs dodam viņiem naudu? Nu, tur ir vēl lielāks, tas sistēmiskais noziegums ir daudz lielāks, jo nauda, kas atrodas Latvijas Republikas apritē, kuru izdod Starptautiskais valūtas fonda, Starptautiskā valūtas fonda Centrāla banka, kura pakļaujas Starptautiskam valūtas fondam, nevis mums, tātad viņi pakļaujās nerezidentiem pat, ja? Tātad, un šo banku nepārvalda nec Latvijas Republikas vadība, valdība, nec Saima, nec Latvijas tauta, tā ir pretkonstitucionāli krimināls līdzeklis. Tā nav Latvijas Republikas pilsoņu kontrolēta, un tamdēļ ir viena no, tur attiecīgi vēl viena deklarācija, un tās konferences ekspertu tiesas kriminalizētajām sistēmām. Tā ir krimināla sistēma, kur mēģina ekspropriēt jūsu īpašumus. Un jums ir visas tiesības pirmām kārtām neizmantot vispār šo naudas līdzekli, kurš ir krimināls. Jo šitas Jevriks jau tika arī krimināli ieviests, bez kāda referenduma, bet arī Latvijas bija bezsaguma, un mēs viņu nepārvaldījām, jo Centrāla banka nepakļaujas mums. Un līdz ar to tīri zinātniski var definēt, ka mums nav valsts šeit. Mēs, valsts sākas ar pašu pārvaldītu naudas līdzekli, jo tad mēs varam kontrolēt mūsu iespējas dzīvē. Mēs šobrīd to nedaram. Vai, netīrs skat, netīrs skat. Nu jā, un te ir vēl citi punkti, bet mēs negribam pārāk daudz šo strādāt un visu stāstīt, jūs palasīsiet, paši redzēsiet un pastudējiet tos materiālus tajā mājaslapā. Atlieciet tam laiku, jo šitas tiešām ir jaunais līmenis, kurā sākas mūsu vara. Vara ir mana, es varu, bet tāpēc man ir jākļūst par varanu īstenotāju un jānāk iekšā. Latviešu biedrībā jāstrādā komisijās un jāīsteno šis jaunais laiks. Tad viņš nāks. Lai top. Lai top, paldies. Bet vēl viens jautājums. Patiešām.